Cilvēku pūļi, liesmas un barikādes. Gruzijā pieņemas spēkā protesti pret tā dēvēto ārvalstu ietekmes aģentu likumu. Par spīti opozīcijas iebildumiem un vairākas nedēļas ilgušajām demonstrācijām parlaments likumprojektu vakar atbalstīja jau 2. lasījumā. Galīgais balsojums varētu būt gaidāms mēneša vidū. Iestājos par Gruzijas nākotni Eiropā. Nē Krievijas ietekmē Gruzijā un jā Eiropas ģimenei. Es negribu rīt pamosties Krievijā un vēlos turpināt studijas Eiropā vai citās valstīs, bet ne Krievijā un ne komunistiskās valstīs. Dzirdam no protestētājiem, aktīvistiem, jauniešiem ne tikai saukli ne Krievijas likumam, bet arī loģisku secinājumu ne Krievijas režīmam. Un tās ir šī režīma beigas. Ar vairogiem bruņojušies likumsargi pret protestētājiem vērsās gan ar piparu un asaru gāzi, gan ūdens lielgabaliem un gumijas lodēm. Sociālās saziņas vietnēs izplatītos video redzama arī vairāku cilvēku piekaušana un traumas no gumijas lodēm. No vārdarbības pasargāti nav arī opozīcijas deputāti. Ja jums neinteresē mana acs, ja jūs neinteresē, kā ir piekauts galvenās opozīcijas partijas līderis, tad vismaz to jauniešu dēļ, kuri ievainoti, kuriem sita pa galvu un kurus piekāva, gribu jums vēlreiz jautāt, lai gan man nav nekāda cerība, varbūt jūs atsauksiet šo likumu. Kritiķi to sauc par Krievijas likumu un bažījies, ka tas apdrauda valsts centienus iestāties Eiropas Savienībā. Vairākas Eiropas, kā arī ASV amatpersonas nosodījušas likumsargu vēršanos pret miermīlīgajiem protestētājiem. Valdošās partijas Gruzijas sapnis pārstāvi situāciju redz citādāk. Mēs bijām liecinieki smagai protestētāju provokācijai, mēģinot izraisīt vardarbīgus nemierus. Tas liecina, ka viņu mērķis nav mierīgi izteikties, kas mūsu valstī ir garantēts, bet gan radīt haosu un pēc iespējas vairāk kaitēt cilvēkiem. Pērn pēc masveida protestiem Gruzijas sapnis atkāpās no ieceres pieņemt ārvalstu aģentu likumu. Paula Koškina, Latvijas televīzija.